Rinkevičs norāda, jātiek galā ar teroristiem, jāievēro starptautiskās normas, kā arī jāsaprot, ko darīt tālāk, jo pat labam tas ir neatbildamais jautājums. Premjeru uzsvēra, ka sarunās ar Eiropas premjeriem un valstu pārstāvjiem bijusi vienprātība, ka nedrīkst pazaudēt fokusu uz Ukrainu, kas Latvijā ir ļoti būtiski. Ja Ukraina vairs nav uzmanības centrā, ieguvēja ir Krievija un Irāna. Svarīgi saglabāt, protams, visu to solīto atbalstu Ukrainai, neskatoties uz to, ka konflikts notiek Izraēlā un arī tur, šajā Gazas reģionā mums ir jāspēj palīdzēt civiliedzīvotājiem. Tur ir sievietes, tur ir bērni, tur ir veci cilvēki, tur ir nevainīgi cilvēki, kas cieši. Pēc ministru prezidents postā Eiropa domē panākta vienošanās sniegt palīdzību reģionam. Viņu uzsver, ka Hamas ir teroristiska organizācija, par ko nevienam Eiropā nav šaubu. Madara Līcīte, Latvijas televīzija.